Sveiciens futbola līdzjūtējiem! Latvijas futbola virslīga un 12. Kārta turpinās ar maču Tukumā. Stadions Pauzara pļavās, FK Tukums 2000, Telms pret FK Auda. Plašāks soliņš Audai visās nozīmēs šodien salīdzinot ar pretiniekiem no Tukumā. Goms saņem bumu, piespēlē garu vārtiem un vārtu priekšā Lībeks. Tukuma vēsture virslīgā ir gana īsa. Un te var daudz un bieži kaut ko pārakstīt, bet tagad to Gomi ar bumu. Garvātiem sudoko piespēlē uz vārti! Dāvis Zeltiņš! 16. Minūtē ātrā pārēja Tukuma un Tukumas izuzās vadībā! Dāvis Zeltiņš iedefēs Alberts Aldzēknis gūst savus pirmos vārtus Latvijas futbola virslīgā. Un padara daudz saistošāko šīs spēles sižetu. Skatāmies šeit uzvarēt gaisa divcīņi, ko to Gomī pa labo malu dodas uz priekšu. Gomī laba piespēle vārtu priekšā, tur Stolnieks pazaudē Zeltiņu un Zeltiņš ir precējis. Uzreiz cieši presingo metas virsu pretiniekiem Bumbai. Mājnieku futbolistu, lai neļautu viegli izspēlēt, bet tagad iziet piespēle un Goms ar bumbu. Un Goms gar vārti piespēlē un tur ir Brisa Tutu. Vārtu priekšā centās bumbu raidīt mērķi. Tagad gan Limbašavs visus standartus izpildīs uz tuvo stabu un kurš noslēdz neviens. Tur Šības bumbu saņemā pret viņu Reingolds atspēlē atpakaļ Stolnikam. Stolnika centrējums un noķer bumbu Vilkovs. Piespēle labā Vilkovs, tomēr netver bumbu rokas. Divcīņā tagad tikai seko centrējums, atkal gana labs tur. Kortko virzienā, turpina bumba lēkāt sodlaukumā Stolnieks un sities no gaisa pāri vārtiem. Aleksejs Savveļevs šoreiz bija tās futbolists, kurš noslēda šo standartu. Aleks Ogunži sodlaukumā gandrīz ir sities stūrīti apakšējā. Tomēr skār bumbu Sergejs Vilkovs. Gan daudz, jā, un arī, kā jau minēju, pirmajā puslaikā Gomam drīz būs dzimšanas diena parīt. 22 gadi paliks. Tagad tieši Goms ar bumbu un Goms sīties no distancēs un Vilkovs. Tagad Goms atbrīvojas no pretinieka, bet aptur viņu Lībeks vēlreiz un Goms sīt bloķēts. Un tagad sīties Aleks Ogunži un arī šis sīties bloķēts. Goms pie bumbas Ogunži turpina uzbrukt Auda centrējums. Sīties ar galvu nevisai Veikls vārtu priekšu un tu nav. Tu ir šis vārtu gūmus, kas varēja būt, bet nebija. 65. Minūtē ļoti bīstama situācija pie Tukuma vārtiem un turklāt ar vairākām pakāpēm šis uzbrukums gan Goma sitiens, gan Gunži sitiens. Varbūt nedaudz pasteidās, nezinu, man liekas, ka tomēr savlaicīgi. Teui, kas par iespēju, Krapuhins no vārta priekšas kritienā no metra attāluma. Centrējums uz tālo sitiens, gara vārtiem tomēr. Tagad gan ir moments Daniels Mīļais pie sodlaukuma. Mīļais piespēlē partnerim. Tagad Kruglauš sitīs. Bloķēt sitiens un Ingars Armijas Stuglis bumbu savāc Stuglis. Un atvairo Oros vēl viens sitiens. Varbūt te noteikuma pārkāpuma nav. Vai ir noteikuma pārkāpums. 11 metrus sodistiens pret Danielu Mīļo. Šeit ir noteikuma pārkāpums. Un Tukumam ir reāli iespēja panākt 2-0. Otrā puslaika izskaņā jau. Labi šeit pārgāja uzbrukumā. Vairāk sitienu uz vārtiem, vārtu virzienā. Un Markus Kruglauš ieskrējams sities vārti! Kruglauš 2-0! Markus Kruglauš otrajā spēlē pēc kārtas gūst vārtus un ļoti pietuvina Tukumā 3 punktiem. Metiens sodlaukumā. Bumbātlis pie Savveļevā, ko šusit un atkal uzsit pāri vārtiem. Piespēlē uz to stāpu, nevisai veiksmīgi sanāca Stolnieks bumbu izraida ārā. Un te jau Aleks Ogunži klāt pie bumbas. Aleks var ierot ātrumam, bet jau 4-5-6 mainieku spēlētāji ir atpakaļ. Tomēr piespēle iziet un Krapuhins, sitiens un vārti! Atgriežas Auda šajā spēlē Stanislavs Krapuhins. Lūk, palika viņš vienīgais prom no sava sodlaukuma pie stūrstiena izspēles un sanāca aizskriet sagaidīt piespēli no Ogunži un realizēt savu momentu Krapuhinam. Intriga atgriežas, atkal dramatiska galotne būs gan Audai, gan arī Tukumam. Mīļais saņem bumu, viņam ir brīvs plašums.
Sotlauka mērš Švans un Kruglaušs. Daniels Mīļais dodas pas viens pret viens apspēlē Kruglaušs. Nesaņem bumbu, tagad Nakamura. Nakamura uzsiet un Orals atvairā. Mazāk nekā minūte jau palikusi. Piespēle Stolnieks. Sotlaukumā bumba sīties no gaisā. Vai būs vēl laiks? Vēl būs vēl laiks? Ne nav! Tukuma uzvara paraudu! Cik vērtīga, cik skaista uzvara FK Tukums 2000 telms savu skatītāju priekšā 3 punkti!